Rīga šodien beidzot tikusi pie jaunā attīstības plāna. Šis dokuments bija sagatavots un pieņemts pašvaldībā jau pirms vairāk nekā gada, taču iepriekšējais vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Artūrs Toms Plešs šo galvaspilsētas attīstībai svarīgo dokumentu apturēja, skaidrojot to ar plāna neatbilstību likumam. Jaunā Saeima šīs nepilnības novērsusi un pašreizējais ministrs Māris Spriņģuks atcēlis savu priekšteču lēmumu. Tematu turpina Ģirds Virbulis. Pašreizējais vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Māris Spriņģuks aizvadītajās nedēļās uzklausījis visu iesaistīto pušu – Tieslietu ministrijas, Rīgas domes, Telpiskās plānošanas asociācijas un Latvijas pašvaldības savienības viedokļus par savu priekšteču lēmumu apturēt Rīgas teritorijas attīstības plānu. Un secinājis, Pleša lēmums nav bijis pamatots. Iepriekšējā varam ministra rīkojums nav bijis samērīgs. Tāpēc es esmu nolēmis to atcelt. Vienkāršā valodā runājot, teritorijas attīstības plānojums ir tādi kā spēles noteikumi, kas nosaka, ko un kur drīkst būvēt, kādas uzņēmējdarbības formas, kurās vietās īstenot un citus pilsētas attīstībai būtiskus jautājumus. 10 mēnešus dzīvojot bez šāda dokumenta, Rīgai gar degunu aizgājušas miljonos mērāmas investīcijas. Precīzos zaudējumus aprēķināt grūti, bet zināms, ka iesaldēta vismaz 9 dzīvojamo māju būvniecība, iekavējies arī 100 miljonu eiro vērtais Grindex jaunās rūpnīcas projekts. Tādēļ galvaspilsētas mērs neslēpa gandarījumu par Spriņģuka lēmumu. Varam ministrs šodien ir atgriezis taisnīgumu. Tā ir liela diena visiem rīdziniekiem, bet, protams, jau īpaši uzņēmējiem un investoriem, kuriem tagad ir skaidrība, ko var, ko nevar darīt. Doma jau rīt ārkārtas sēdē atsauks savu prasību Satversmes tiesā pret Pleša lēmumu, jo konflikts ir atrisināts. Bijušais ministrs Artūrs Toms Plešs joprojām uzskata, viņa lēmums apturēt Rīgas jauno teritorijas plānojumu bijis pamatots. Viņš skaidro, Rīgai jau ir viens plānojums vēsturiskajiem centram, kurš joprojām ir spēkā. Pieņemot vēl jauno plānu, kurš attieksies uz pārējo pilsētas teritoriju, tie jau kopā būtu 2 plāni. Taču likumā noteikts, katrai pašvaldībai vienlaikus var būt tikai viens šāds dokuments. Man kā ministram spēkā esošā regulējuma ietvaros nebija izvēles, kā apturēt šos te plānojumus, jo tas vienkārši bija likumam neatbilstošs un nelikumīgs. Saeima attiecīgo likumu jau ir grozījusi, un tagad Rīgai drīkst būt arī 2 teritorijas plānojumi. Politiskie konkurenti gan Plešam pārmeta pavisam citus iemeslus dokumenta bloķēšanai. Proti, jaunais plānojums ļaus domai arī stingrāk vērsties pret spēļu zālēm. Rīgas vēsturiskajā centrā doma jau slēgusi gandrīz visas no tur esošajām aptuveni 40 spēļu zālēm. Stājoties spēkā jaunajam teritorijas plānam, doma varēs lemt arī par ārpus centra atlikušajām aptuveni 90 zālēm. Par katru no zālēm gan būs jāgatavo atsevišķi lēmumprojekts, par ko balsos dome. Turklāt, ņemot vērā tiesiskās paļāvības principu, katra zāle drīkstēs darboties vēl 5 gadus pēc lēmuma par tās slēgšanu. Ģirds Zvirbulis, Ains Kupčs, Latvijas televīzija.